This is an ongoing situation. Šī situācija attīstās, kamēr mēs runājam, tāpēc man šobrīd ir ļoti grūti runāt par beigu scenāriju. Atliek tikai cerēt, ka tas notiks pēc iespējas ātrāk. Tomēr gatavojamies arī ilgākai kampaņai. Attiecībā uz līdzās pastāvēšanu, es gribu atgādināt cilvēkiem. Mēs atstājām Gazas joslu 2005. Gadā. Gaza patiesībā ir ļoti skaista vieta. Tā varēja attīstīties par kaut ko brīnišķīgu. Tā vietā viņi izvēlējās Hamas organizāciju, kas savos statūtos skaidri norāda, viņu mērķis ir likvidēt Izraēlu. Mēs piedāvājām Oslo vienošanos, to noraidīja. Mēs esam gatavi panākt mieru, bet mēs neveiksim sarunas ar teroristu organizāciju. Starp citu, daudzās Izraēlas pilsētās, jauktās pilsētās, Haifā, Džafā, Jeruzalemē, notiek līdzās pastāvēšana. Tātad mēs zinām, ka līdzās pastāvēšana ir iespējama. Bet, lai to izdarītu, jums ir jābūt pareizai valdībai. Skolās izglītojošās grāmatās nevar būt kūdīšana, kas saka, nogalina ebrejus, un tad mēģināt panākt mieru. Tas nestrādās. It's very interesting. I mean, there, you know, even around the border with Gaza. Tas patiesībā ir ļoti interesanti, pat pie Gazas ar ebreju un arābu kopienām. Viņiem ir visa veida sadarbība, viņi palīdz viens otram, viņi ir savienoti viens ar otru. Es nerunāju par šobrīd, es runāju vēsturiski, bet ir ļoti interesanti redzēt, kā šīs kopienas, neskatoties uz visādiem incidentiem, atradās visdažādākajos aizmugurējos kanālos. Viņi saprot, ka abās pusēs ir cilvēki. Izraela saprot, ka abās pusēs ir cilvēki. Lai gan šobrīd pēc tik šausmīgiem barbariskiem uzbrukumiem, mēs sitīsim ļoti smagi, bet mēs vienmēr esam par mieru. We will hit very hard, but we are always, always with our hands.